Nē, man vajag, ja būtu otrs kurpes, lai būtu tiršana. Šobrīd reāli tikai. Te viņi ir ierakstījuši 50 metri, bet nu tur jā, tur ir. Tu vēl neesi ielicis? Labi. Turi. Eģi, tu esi par šito bildu 10 lati būs. Nu, jā, man zin, kurš... Nu, te dažas būs ļoti viegas. Nu, šitā ir pēdējā grūtā vieta. Nu, finiš eidā. Nav pofīgi, ja tev trāp, nu, tev ir jāatrod dzelžājumi tā virvē. Pofīgi, ja trāp arī atmeni tā pa tā virvē. Blē, nu tāds akmenis. Bet āģis godam. Nu jā, ar katru soli ir stipri mazāka vairs pendā. Thank you.
Es atveru uz tādiem diviem āķiem. Nē, vēl. Sabotuje. Nu jā, nu tur loģiski, kāpēc viņi sabotuje. Nu tev ir, bet... Es vienkārši baigā ātrumā visu daru. Spēkiem. Viss te mani sapinies. Es bišķi atpiņķerēšu, lai es varu efektīvā kāpt. Bet te ir stīpri vieglāk, te var arī brīvi kāpt, te piecinieks jau kaut kā. Izskatās. Vajag uzmanīt tagad. Ok, es bišķi vienkārši pārgājuši brīvo kāpšu. Atpakaļ trepīties. Es nezinu, liekiet lukturs vai ko jau. Bet nu jau... Es neko vairs neredzu. Vai pasties kamerā, kā beidzam maršrutu, pēdējās baterijas.